Jelgavnieks šoreiz priecēja arī kāds pilsētas svētkos līdz šim nebijis pasākums zirgu iejādes sacensības. Gan pašmāja, gan lietuvis sportisti demonstrēja, ka zirgi mūzikas pavadījumā dejo. Pats, kā viņš ir iecerējis šo programmu, kā labāk, kā mēs teiktu, paņem tiesnešus uz sevi, lai parādītu zirgu paklausību un elementa izpildījumu. Tas ir piafē, rikši uz vietas. Ar dzīvnieku tas viss ir tā psiholoģija. Mēs principā strādājam ar viņa domām, ar viņa sajūtām. Mēs principā, ja kādreiz tas bija tāds savā veidā cirks, ka mēs zirgu mācījām principā iedresējām, tāpēc arī ir šis nosaukums dresūra, varbūt veidojies angliski, tad tagad tā ir vairāk tāda tendence vai mēģināšana zirgam dabiski iemācīt visus šos elementus, lai tas, kas cilvēks skatoties no malas, lai viņam liekas, ka tas viņam ir dabas dots. Un tas ir ārkārtīgi grūti, jo arī zirgam ir raksturs, noskaņojums, garstāvoklis, viņam var nepatikt skatītāji, viņam var nepatikt pūlis, viņam var nepatikt mūzika. Gala rezultātā viņš varbūt sliktāk izgulējies. Es tāpat kā cilvēkam. Ir labi noskaņojumi, ir slikti noskaņojumi. Un mums ir jātiek jebkurā gadījumā kopā galā par to procesu. Bet, nu, tā ir principā psiholoģija un dzīvošana kopā un vienam otru saprašana. Saaugšana kopā. Sandra Leitāna, Zane Zemniece, Māris Martinsons, TV Spektrs.